Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Uzklausīsim šajā vakarā lasījumu no Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas no 1. Līdz 17. Pantam, kur tā lasām. Bija kāds cilvēks starp farizejiem vārdā Nikodēms, viens no jūdu varas vīriem. Tas atnāca naktī pie Jēzus un viņam sacīja, Rabi, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis, jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens. Ja vien Dievs nav ar to, Jēzus atbildēja un viņam sacīja, paties es tev saku, ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēja redzēt Dieva valstību. Nikodēms viņam sacīja, kā cilvēks var piedzimt vecs būdams, vai tad var otro reizi ieiet savas mātes miesās un piedzimt? Jēzus atbildēja, paties es tev saku, tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā. Kas piedzimis no miesas ir miesa, un kas piedzimis no gara ir gars. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzimst no jauna. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tā skaņa, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kurp tas iet. Tā ir ar katru, kas piedzimst no gara. Nikodēms viņam jautāja, kā tas var notikt? Jēzus viņam atbildēja, Tu esi Izraēlas skolotājs, un tu to nezini? Paties es tev saku, mēs runājam to, ko zinām, un liecinām to, ko esam redzējuši, bet jūs mūsu liecību nepieņemat. Ja es jums runāju par zemes lietām, un jūs neticat, kā jūs ticēsiet tad, kad es runāšu par debes lietām? Jo neviens nav uzkāpis debesīs kā vienīgi tas, kas no debesīm nokāpis, cilvēka dēls. Un kā Mozes čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jā to paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik viens, kas viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu. Lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaule caur viņu tiktu glābta. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu šajā vakarā. Svētī, ka mēs dzirdam visu, ko Tu mums vēlies teikt, jo Tavs vārds ir bija un notiek kā mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Tiem, kuriem ir nācies sludināt vai apliecināt Dieva dāvāto evaņģēlija vēsti, publiski vai ikdienišķi, nereti ir nācies arī saskarties ar iekšējām bailēm un satraukumu. Protams, šeit es nedomāju publisku sludināšanu tik komfortablā vietā kā baznīca, bet gan ārpus tās. Bailes un satraukums nenāk no Dieva, tāpat tās nenāk arī no paustās vēsts. Šīs bailes un satraukums nāk no mūsu iekšienes. Galvenokārt tas ir egoisms, kas atrodoties pāris vārdu attālumā no evaņģēlija pasludināšanas, šis egoisms tiek paralizēts ar konkrētajām izjūtām. Ko par mani padomās? Vai es neizklausīšos pārāk banāls vai muļķīgs? Vai mani kāds vispār sapratīs, un vai es nepazaudēšu savu statusu tuvāko līdzcilvēku un sabiedrības acīs. Bet tomēr pārliecība tam, ka
Dievs mums ir devis šo uzdevumu sludināt un apliecināt viņa vēsti. Dod mums arī pārliecību par vēsts svarīgumu, ka ikvienam cilvēkam, ikvienai cilvēku grupai, beigu beigās visai radībai ir tik ļoti nepieciešams dzirdēt Dievu pestījošo evaņģēliju. Un šādai pārliecībai vajadzētu atraisīt gan no bailēm, gan no šaubām, kas nomāc ticīgo sirdis. Par uzskatām piemēram varam ņemt kādu personu, kura ejot, teiksim, pa brīvības ielu, pamana lielu cilvēku grupu, kas notur sanāksmi kādā biroja ēkā. Tad garām gājējs pamana uguns liesmas, kas lielā ātrumā apņem ēkas augšējos stāvus. Šis cilvēks nekavējoties skries iekšā ēkā un brīdinās cilvēkus evakuēties. Izšķirošā brīdī nav ne bailes, ne šaubas par paustās vēsts nozīmi un svarīgumu. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš zina, cilvēkiem ir nepieciešams dzirdēt konkrēto vēsti, no kuras tad ir atkarīga apdraudēto cilvēku dzīvību. Cik pārliecināti esam mēs, ka cilvēkiem ir nepieciešams dzirdēt un atgādināt Dieva doto un dāvāto evaņģēliju. Domāju, ka ar iekšējām bailēm un šaubām saskārās arī farizejs, jūdu valdības vīrs Nikodēms. Jāņa evaņģēlijs mums stāsta, ka farizeji mīlēja vairāk godu saņemt ne no Dieva, bet cits no cita. Un ikvienu, kurš apliecinātu Jēzu par Kristu jeb Mesiju, viņa bija gatava izslēgt no draudzes. Arī Nikodēms tajā brīdī nav izņēmums. Tā vietā, lai publiski apliecinātu, ka varbūt mums tiešām vajadzētu vairāk ieklausīties Jēzu no Nāceretes, viņš izvēlas pie Kristus doties naktī, tumsas aizsagā. Jēzu uzrunājot, viņš jautā, Rabi, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis, jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens, ja vien Dievs nav ar to. Jājautā Nikodēm, kāpēc mēs, tu taču esi atnācis viens, ko tu domā ar vārdiem mēs, Rabi, mēs zinām, vai tev ir personības dalīšanās, varbūt tu vienkārši savas šaubas un bailes aizsedzējis vārdiem mēs, bet varbūt Nikodēms tiešām pārstāv kādu lielāku cilvēku grupu un nepamatoti no rakstu interpretētājiem saņem kritiku. Varbūt Nikodēma iekšējā tumsa nemaz nebija tik liela, cik tumsa tajā naktī, kad viņš devās saņemt atbildes no skolotāja, kurā kaut kādā mērā varēja saskatīt atmirdzam Dieva klātbūtni. Jēzus atbildēja un viņam sacīja, paties, paties, es tev saku, ja kas nepiedzims no jauna, tas nespēja redzēt Dieva valstību. Piedzimt no jauna. Dažos manuskriptos tiek tulkots arī kā piedzimt no augšienes. Tomēr piedzimt no jauna un piedzimt no augšienes viens otru neizslēdz. Vēl vairāk šie vārdi viens otru papildina un bagātina. Jaunā piedzimšana no augšienes vistiešākajā veidā norāda uz garīgo piedzimšanu kristību sakramentā, kurā ūdens, kas tiek savienots ar Dieva vārdu, dāvā mums šo dzīvību Kristus apsolījumā. Kristību sakramentā mēs līdz ar Kristu esam miruši grēkam un līdz ar viņu augšām celti
jaunai dzīvei ticībā. Protams, miesīgam cilvēkam to ir grūti satvert. To arī apliecina Pāvils vēstulē korintiešiem. Mēs nerunājam ar cilvēcīgas gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca, garīgas lietas garīgi apspriezdami. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir ģēķība. Viņš to nevar saprast, jo tas ir garīgi apspriežams. Un šajā gadījumā miesīgais cilvēks nav jāsaprot kā fiziski miesīga būtne, bet gan kā grēkā kritušais cilvēks pēc savas būtības. Nikodēma izmisušais jautājums apliecina viņa garīgo stāvokli iepratīm Kristum. Nikodēms jautā, kā var cilvēks piedzimt vecs būdams, vai tad var otro reizi ieiet savas mātes miesās un piedzimt? Uz ko Jēzus arī atbild, paties es tev saku, tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dieva valstībā, kas piedzimis no miesas ir miesa, un kas piedzimis no gara ir gars. Gluži kā miesa cīnās pret garu, tāpat miesīgi dzimušie nesaprot un arī pat vajā garīgi dzimušos. Tomēr, kāpēc kristību sakramentu Jēzus salīdzina ar piedzimšanu? Tādēļ, ka piedzimšanas procesā cilvēks pats par sevi nevar neko darīt. Tev vienkārši jāļaujas tam notikt. Garīgās lietas ir īpašas ar to, ka tās nevar nedz uzspiest, nedz pārvērst par pienākumu. Mēs nevaram teikt, tev pašam jāpiedzimst no Dieva. Pretējā gadījumā tas var novest līdz reliģisku darbību, nevajadzīgai imitēšanai. Mēs nevaram arī teikt, tev jāmīl, jo tad mīlestība var pārtapt par pienākumu, kas agri vai vēlu noved cilvēku līdz izdegšanai. Un tieši tāpat mēs nevaram teikt, tev pašam ir jātic, jo tas var novest līdz liekuļotai sirdī un nedzīviem darbiem. Tomēr šīs visas lietas patiesi mēs piedzīvojam kristību sakramentā, kurā viens vienīgs ir tas, kurš mūsos paveic visus šos darbus, un tas ir Dievs. Viņš ne tikai mūs atdzemdina jaunai dzīvei, bet arī dāvā mums mīlestību un ticību. Un tas nav mūsu nopelns, ka mēs esam pietiekami ticējuši, vai ka mēs esam pietiekami mīlējuši vai darbojušies, bet tā ir un paliek Dieva žēlastība uz mums, ko satveram viņa dāvātajā ticībā. To arī apliecina apustulis Pāvils vēstulē Korintas draudzei, ko lai mēs sakām par Abrahamu, par mūsu ciltstēvu pēc miesas, ko tad viņš ir panācis. Ja Ābrahams ir attaisnots ar saviem darbiem, viņš var lepoties, bet tikai ne Dieva priekšā. Un ko saka raksti? Ābrahams uzticējās Dievam, un tas viņam tika pieskaitīts par taisnību. Kas dara darbu, tam alga netiek aprēķināta pēc žēlastības, bet gan pēc tā, kas pienākas. Turpretī tam, kas nedara, bet tic Dievam, kas bezdievīgo attaisno, viņa ticība tiek pieskaitīta par taisnību. Tāpat arī Jēzus Nikodēmam apliecina, jo neviens nav uzkāpis debesīs kā vienīgi tas, kas no debesīm nokāpis, cilvēka dēls. Un kā Mozus čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jātop paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik viens,
kas tic uz viņu, būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Nikodēms kā Izraēla skolotājs skaidri zināja, kas ir šis vecās derības stāsts ar paaugstināto čūsku tuksnesī. Visa izredzētā tauta, kas bija grēkojusi un kurnējusi pret Dievu, tika sadzelta ar nāvējošu čūsku indi. Bet tā tomēr ne visa, bet tomēr tika Dieva apžēlota un glābta. Dievs teica Mozum, taisi sev ugunīgu čūsku un liec to kāta galā. Ja kāds tiek sakosts, lai skatās uz to, tas paliks dzīvs. Tātad glābšana nav ne Izraēla, nedz arī mūsu nopelns, bet Dieva žēlastība par mums. Tāpat piedzimšana garā nav mūsu nopelns, bet Dieva darbs par mums. Šo pestīšanu mēs satveram ticībā, kas mūsos ienāk caur pasludināto ārējo Dieva vārdu, gan ūdenī un vārdā svētajā kristības sakramentā, gan caur maizi un vīnu svētajā vakarēdienā. Tomēr, kā tad kāds ticēs, ja nesludinās? Kā tad kāds tiks izglābts, ja nesludinās Dieva evaņģēliju? Arī farizejs Nikodēms, kurš lai gan pēc tam bija Jēzus māceklis tikai slepus, satvēra šo glābjošo vēsti pēc Kristus paaugstināšanas pie krusta. Viņš atcerējās, ko Jēzus tanī naktī bija viņam teicis. Viņš nebija starp izklīdušajiem mācekļiem, kuri baidīdamies no jūdiem, bija aizslēgušies aiz aizslēgtām durvīm. Viņš nāca kopā ar kādu Jāzepu no Arimatejas, ņēma Jēzus miesas no Pilāta, ietina tās linu autā kopā ar smaržvielām un guldīja jaunā kapavietā. Nikodēms atcerējās savu sastapšanos ar Jēzu, kas dāvāja viņam jaunu dzīvi ticībā uz Dievu. Vai arī mēs šajā reminisceres, kas no latīņu valodas tiek tulkots kā atcerēties, vai arī mēs šajā reminisceres gavēņa laika nedēļā spējam atcerēties tos mirkļus, kad Dievs caur cilvēkiem uz mums runāja, sludinādams glābjošo evaņģēlija vēsti? Vai atceramies mūsu kristību sakramentu, pirmo sastapšanos ar Dieva mīlestību? To visu šajā laikā mēs esam aicināti atcerēties un pārdomāt. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaule caur viņu tiktu glābta. Amen.